ierodoties slimnīcā, jāveic COVID-19 tests, bet ko slimnīca dara tādos gadījumos, ja pacienti atsakās veikt COVID-19 testu? Vai ir tādi gadījumi? Jā, ir bijuši tādi gadījumi, jāatzīst, ka nesaprotam iemesli, bet šajā gadījumā pacients tiek uzskatīts par potenciāli inficētu pacientu. Vienīgais viņš riskē ar iespēju nonākt COVID pozitīvo pacientu stacionēšanas daļā. Nu, līdz ar to, protams, personāls ievēro visas aizsardzības, pielieto visas individuālās aizsardzības līdzekļus, tā skaitā pacienta maska, bet, protams, domāju, ka pašam nevajadzētu riskēt ar šādu uzvedību. Mm-hmm.